diskusijas, kā iekasēt vairāk naudas no banku iespaidīgās peļņas, Saeimā norisinājās visu rudeni. Šo mēnešu laikā neizbēgami bija arī asā kritika no nozares puses, tomēr Saeima pieņēma uz galīgo lēmumu par atbalstu hipotekāro kredītu ņēmējiem nākamajā gadā. Atbalsta saņemšanai kritēriju samērā maz. Kredītam jābūt ņemtam līdz šā gada oktobra beigām. Kredīta atlikusī summa nedrīkst pārsniegt 250 tūkstošus eiro un tam jābūt ar mainīgo procentu likmi. Pirmo kompensāciju par janvāri, februāri un martu kredītņēmēji provizoriski varētu saņemt aprīlī. Un par šo tematu šorīt plašāk runāsim ar Finanšu nozares asociācijas vecāko juridisko padomnieku Edgaru Pasteru. Labrīt. Labrīt. Jā, kā jūs teikt, ar ko tad ir rezultējušās mēnešiem ilgās diskusijas starp politikas veidotājiem, starp nozari, starp finanšu nozari, starp bankām, kas šajā visā ir ieguvējis, vai ir kāds arī, kas zaudētājs, jo skaidrs, ka tas nu, mērķis ir, protams, palīdzēt cilvēkam un tiem, kam ir šie hipotekārie kredīti? Es domāju, tas rezultējies ar sliktu likumu, kas ir pieņemts Saeimā, likumu, kas radīs negatīvu ietekmi uz investīciju vidi, Un uz banku sektoru uzticība kā tāda no ārpus ar spēju piesaistīt finansējumu. Un kaut kādā mērā, protams, tas palīdzēs klientiem, daļai klienti, kuriem patiešām šī palīdzība ir vajadzīga, bet lielākai daļai tas nav nepieciešams, viņi saņems dāvanu no valsts, kas tiek finansēta. Kas no ir šī daļa, kam banku. Nevajag faktiski šo dāvanu, kā sakāt? Ja mēs skatāmies uz to, cik daudz maksājums pieaudzis, kuram, kāda viņa ienākumi, tāpēc ir jāanalizē, ja būtu, neviens jau šos datus nav īsti manam nemaz nav analizējis. Pirmajās komisijas sēdēs Latvijas Bankas prezentācijas rādīja, ka tie var būt kā 20, varbūt drusku vairāk kā 20% iedzīvotāji, kuriem teoretiski tas būtu nepieciešams. Tā no tiem, kas ir kredītņēmēji. Savukārt šis atbalsts attiecas absolūti uz visiem. Es varu teikt tā, ka šis likumprojekts ir tāds slikts salīdzinājums varbūt ar labāku piemēru, ko šodien skata ministru kabinets. Šodien arī ministru kabinetā tiek izskatīti grozījumi patērētāju tiesību aizsardzības likumā. Kur tieši nozara viņus atbalsta un kurš ir saprātīgs likumprojekts, proti, kas veicinās konkurenci starp bankām un klientu pārēju no vienas bankas uz otru. Tātad mēs redzam, ka ir labi piemēri, kuri tiek izskatīti un vērtēti, kur arī regulē banku nozari, tie skaitā arī izmaksas klientiem un tādi, kuri ir vairāk populistiski un negatīvi vērtējumi. Bet kāds jūsuprātam ir iemesls, jo nu, es saprotu, ka tika teikts, ka nav jau īsti iespēju šiem datiem piekļūt un tā objektīvi tiešām saprast, kam tad mērķēt, kam nē, jo, protams, ir arī nu, tas vidus, ka ir cilvēki, kuri nu, šobrīd kaut kā vēl var nomaksāt, bet varbūt pēc mēneša vairs nevarēs. Vai jums šķiet, ka šī kritika, nu, vai ka šie argumenti nav pamatoti, ka tomēr tās iespējas izvērtēt, saprast, mērķētāk to darīt bija visai plašas? Es domāju, ka viņas bija. Neviens īstenībā šos datus. Es teiktu tā, ka politiķiem nebija pat pieprasījumi pēc kvalitatīviem datiem. Bija politiskais pieprasījums pēc populāra risinājuma. To mēs esam arī iegūši. Bet tie kvalitatīvie dati bija tikai banku pārziņā, ja? Nē, es domāju, ka kvalitatīvie dati ir pieejami arī Latvijas bankai. Ja kāds viņam būtu tos jautājus un vēlējies šo analītiku saprast, Latvijas banka jau sākotnējā likumprojekta stadijā mēģināja prezentēt šo analītiku, kā lai labāk šo likumprojektu veidu, lai viņš būtu saprātīgāks un jēgpilnāks. Tikai kaut kā tā analītika pēc tam vairāk nevien neinteresēja. Vai jūs redzat, ka tur pastāv reāli tiesvedību riski starp valsti un bankām? Jā, noteikti. Es domāju, ka pēc 18. decembra, kad mums būs gatavi arī kaut kādi savi iekšēji izvērtējumi, tad arī katra banka vēlāk jau mēneši, es domāju, kādu laikā vērtēs, vai viņa vēršās tiesā vai nē, un tad redzēsim par kādiem argumentiem. Es domāju, ka pamats tiesvedība ir, bet, protams, kā jūs zināt, vēl jau likumprojekts, kas, tad šis likums vēl nav izsludināts, un ir vairākas organizācijas, kas arī valsts prezidentam ir lūgušas šo likumu atgriezt atpakaļ un redzēt caurlūkošanai, arī procesuāla apstākļu dēļ, jo tur ir jautājums par labas likumdošanas principu ievērošanu, vai Eiropas centrālās bankas atzinums patiešām bija jāsagaida, varēja viņu arī negaidīt un likumu pieņemt, tā ka tur ir vēl daudz arī tādu, Nu, es teiktu, juridiski tehniski jautājumi, kur varētu būt bijušas kļūdas un kuras varbūt ir jālabo. Vai var šobrīd prognozēt to, kādu iespaidu uz kredītu piemību un finansējumu piemību šīs izmaiņas vispār varētu atstāt ilgtermiņā? Šobrīd to ir vēl grūti prognozēt. Skaidrs, ka kreditēšana tāpat vienkārši neapstāsties no šī regulējuma. Katra banka, ja klientiem būs pieprasījums, būs arī piedāvājums. Katra banka to vērtēs. Tas teorētiski var atstāt iespaidu izmaksās, bet tur ir grūti pateikt, kā katrs to vērtēs. Turklāt jāņem vērā, ka bankas arī sīvi konkurē par klientiem un jaunie grozījumi, kas paredz klientu mobilitāti no bankas uz banku, es domāju, ir labs komplekts vai atsvars šim likumprojektam, jo tas bankām neļaus būtiski arī pacelt izmaksas. Bet galvenā problēma ir uzticības jautājums par to, ka Latvijai kā jurisdikcijai ir zaudējusi zinām uzticību, ka tādā veidā, ka parlaments regulē cenas ar likumu iepriekš noliktiem līgumiem.
masveidā bez pietiekamiem pamatojumiem. Tā ir galvenā problēma, jo arī finanšu iestādēm agri vai vēlu, vienai vai otrā šī atkarība no biznesa modeļa ir jāaizņemās arī starptautiskajos tirgos. Varbūt šobrīd pietiek ar depozītu naudu, ir bankas finansēs no saktām obligācijām, kuras emitē arī dažādas finanšu instrumentus, un svarīgi arī investoriem no ārpuses ir redzēt, ka jurisdikcija ir uzticama. Nevis tāda, kur tev jebkurā gadījumā vai jebkurā brīdī cenu var regulēt. Mums tās ārvalsts investīcijas iet gar garumu, iet gar degunu? Es domāju, ka mēs tā neredzēsim tādu ļoti publiskus paziņojumus, bet to jau var šobrīd redzēt pēc informācijas no bankām, ka tajos gadījumos, kad notiek sarunas ar investoriem, darījumos, par kuriem es skaļi nevaru runāt, ka tajos jau sāk parādīties jautājumi. Kas tas ir par regulējumu? Kas jums šeit Latvijā notiek? Un tas, protams, arī jautājums ir nevis tikai par investīciju jā vai ne, bet investīcijas cenu. Viņam vienkārši mēs maksāsim dārgāk par tām. Jūs arī minējāt šo te labo piemēru, ka var arī citādāk prot par šo lēmumu, par ko šodien valdībā vēl tiks lēms. Ieskicējiet jā, to būtību. Kas tad mainīsies banku klientiem? Kas ir tas pozitīvais iegūms? Pozitīvais, protams, ir iespēja vieglāk nomainīt banku, hipotekārā kredīta ņēmēja, ja viņš uzskata, ka citā bankā viņam būtu ērtāk vai cena būtu labāka. Ir dažādi iemesli, kāpēc klienti maina bankas, tāpēc grib apvienot kādas kontus vai darījumus vienā bankā, bet šīs regulējums būtu labi veidojums arī tādā veidā un izmantojums, ka klientam ir lētāka cena jaunajā bankā. Nu, līdzīgi ar mobilo telefonu operatoriem, kuriem piedāvā izdevīgāku cenu un jūs pārējiet. Un tādēļ arī likumdevējs regulējuši, lai šis process būtu lētāks un vienkāršāks. Protams, nav jāvēršās uzreiz pie abām bankām, pie vecās un jaunās, bet vēršas tikai pie jaunās. Ka vecā banka nevar prasīt vairāk komisijas maksu, kas līdz šim bija 500 līdz 700 eiro. Nu, tā kā par līguma bankā. Laušanu, jā? Vai? Tā nav komisija par līguma laušanu. Redzēt, lai hipotekā pārētu no vienas bankas uz otru, jāveic dažādu veidu pārreģistrācijas darbības valsts reģistros, kas nozīmē, ka bija jāreģistrē vēl vienas kārtas hipotēka. Tad vecai bankai bija darbs, kas bija jādara. Šobrīd sanāk, ka tas darbs, kas jādara vecai bankai, tiek būtiski samazināts, līdz ar to arī komisijas maksai, tik lielai komisijas maksai nebūtu vairs nekāda pamata. Un likumdevējs to ierobežo. Arī jauna kredīta izsniegšanai šajos pārkreditēšanas gadījumā likumdevējs tad noliks maksimālo iespējamo cenu, kas būtu jāmaksā par jauna kredīta izsniegšanu jaunajā bankā. Ļoti iespējams, ka daudzos gadījumos klienti nemaz fiziski nepāries no bankas uz banku, bet tas vien, ka jaunā banka ir izteikusi labāku piedāvājumu, vecai bankai liks varbūt piedāvāt labākus nosacījumus un palikt vecajā bankā. Tad tas pēc būtības ir labi. Un tam visam pa virsu ir ļoti svarīgs aspekts, pat ļoti svarīga reforma beidz atkal varēs iedzīvot ar redzēt hipotekāro kredītu reklāmas, jo šobrīd, nu kā var konkurēt, ja tu neredzi reklāmu? Ja tev nav iespēja pastāstīt par savu piedāvājumu. Latvijā ienāk jauns tirgus dalībnieks, ja tāda iespēja nav. Tas nozīmē, ka tas ir izdevīgi esošiem tirgus dalībniekiem. Līdz ar to šis arī tiek mainīts, proti, ka hipotekāro kredītu reklāmas būs iespējamas, būs atļauts, un iedzīvotāji varēs izvēlēties labāko produktu, lētāko varbūt arī, atbilstoši to, kas ir viņu vajadzībām. Un tādā veidā arī banka konkurence augs. Arī konkurence veicinās, jo reklāma un mobilitāte, divi atslēgas vārdi. Es teicu, ka mums bija ļoti laba sadarbība ar ekonomikas ministriju. Mēs bijām aktīvi atbalstoši, lai arī šis regulējums, zinām mērā, samazina banku ienākumus kaut kādā daļā, bet mēs redzam lielu iespēju konkurēt, kādā veidā piesaistīt jaunus klientus un tādā veidā savu biznesu attīstīt un arī klientiem dot labāko. Nu, tas, protams, ir pats galvenais. Paldies jums, ka šorīt atnācāt un skaidrojāt. Paldies par sarunu. Finanšu nozares asociācijas vecākais juridiskais padomnieks Edgars Pastars šeit arī tā pie mums.